Ventilējamo fasāžu tehnoloģija ir ēkas ārsienu siltināšanas metode, kuras laikā starp siltumizolācijas materiālu un apdares materiālu tiek izveidota sprauga. Tā nodrošina brīvu gaisa cirkulāciju, kas labi izvada ūdens tvaiku un mitrumu no ēkas konstrukcijas. Šī metode ievērojami atšķiras no ierastās slapjā apmetuma fasādes. Šajā gadījumā ventilācija jau notiek vēl nesasniedzot siltumizolācijas plāksnes, un gaisam atdziestot attiecīgi, jā, vai arī uzsilstot atkarībā no āras temperatūras. Tiek paredzēts, kad šīs fasādes kalpo bez papildus remontiem līdz pat 50 gadiem. Bez defektiem, arī bez pelējuma? Bez defektiem, jo pats karkass alumīnija, viņā ir iekšā iestrādātas termošuves, tehnoloģiski paredzētas, jā, kas temperatūras ietekmē. Karstās vasarās, teiksim, neļauj fasādē deformēties, attiecīgi arī neplēšot materiālu, nebojājot. Vēl viena būtiska priekšrocība ir iespēja veikt montāžu jebkādos laika apstākļos arī ziemā. Tehnoloģija ir dārgāka nekā slapjā apmetuma fasāde, tādēļ Jēkabpils agrobiznesa koledžas vadībai nebija viegli panākt, lai Eiropas reģionālās attīstības fonda un valsts finansētajā projektā tiktu iekļauta tieši šī metode. Tas izdevies izņemot no projekta citus darbus, kuri nav tik būtiski un neietekmē ēkas energoefektivitāti. Domājot par šo ventilējumu apdari un siltinājumu, mēs principā vadījāmies pēc novērojumiem. Visapkārt, kas notiek jau it kā nosiltinātajās ēkās, kuras praktiski jau pēc 2-3 gadi jau ir ar plaisām, ar zaļganīgu nokrāsu, tas liek aizdomāties par to, ka kaut kas īsti tur riktīgi kārtībā nav. Koledžas vadība tic, ka ar ventilējamo fasāžu metodi un apdares materiālu, par kuru izvēlētas akmens masas fasādes apdares plāksnes, tādu problēmu nebūs. Viņas ir ilgmūžīgs materiāls, kurš nebaidās nedz no atmosfēras ietekmes, nedz no temperatūras izmaiņām, kā arī ķīmisko vielu ietekmes. Līdztekus sārsienu siltināšanai projektā iekļauta cokola siltināšana, jumta pārsaguma un bēniņu pārsaguma siltināšana, nomainot esošo jumta pārsagumu un siltumizolāciju, veco logu maiņa, kā arī veco ārdurju maiņa pret jauniem alumīnija durju blokiem. Projekta kopējās izmaksas ir vairāk nekā 508,5 tūkstoši eiro, no tiem vairāk nekā 432 tūkstošus eiro finansē Eiropas reģionālās attīstības fonds, bet vairāk nekā 76 tūkstošus eiro valsts. Jēkabpils agrobiznesa koledžas jaunā mācību korpusa ar sporta zāli atjaunošanas darbus paredzēts pabeigt šī gada maijā. Plānots, ka pēc būdarbu beigām siltumenerģijas ietaupījums būs nemazāks par 30% gadā no tā siltumenerģijas patēriņa, kas bija pirms projekta. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.